Re! Viss ēters ir te! Bet šobrīd gan mēs dosimies uz Jelgavu. Jelgavā atrodas mūsu kolēģi Ramona. Visu rītu ir mērķiecīgi tur devusies. Un tagad arī sasniegos galamērķi, lai... Nu, es ceru, ne jau pārtaptu ledu, bet sastaptos ar ledu, teiksim tā, jā? Labrīt, Ramona! Labrīt, kolēģi, labrīt arī mīļie skatītāji. Gust nedaudz papildinot tavu teikto par pārtapšanu ledū, tālu no tā nav, jo ārā tik tiešām ir visai vēs un esam diezgan nosaluši, tā kā dodoties ledus skulptūru festivālu, noteikti jāģērbjas silti. Bet nedaudz vairāk par to, kas gaidāms jau šovakar šeit Jelgavā ledus skulptūras festivāla ietvaros, mums pastāstīs Jelgavas ledus skulptūru festivāla direktors Mintauds Buškevits. Labrīt! Diezgan dzestrs rīts un redzam, ka arī aiz muguras šobrīd mums atrodas viena no lielākajām ledus skulptūrām. Nedaudz varbūt par šo un saprot, ka šī ir salikta kopā tikai vakarnakt. Jā, ledus bārs ir ticis izgatavots kaut kur vairāk kā divas nedēļas apakaļ. Viņš ir izgatavots pa posmiem un mākslinieki Kārli Ils vadībā ir vakar. Var teikt, pa dienas laiku un vakaru laiku ir sagatavojis šo ledus bāru. Šī gada tēma ir supervaroņi. Kāpēc šāds temats un ko tad varēsim apskatīt šajā ledus kultūra festivālā? Jā, tātad gribam vienmēr, lai tēma būtu saistoša visiem gan pieaugušiem, gan arī bērniem. Un nu, mūsu laiks... Šobrīd, man liekas, ir tāds saistīts visur ar supervaroņiem. Es kā supervaronis, man ģimene kā supervaronis, tētis, mamma un, protams, vēl filmu tēli. Tā kā mums likās, ka supervaronis ir šis īstais laiks, un ja arī skatāmies mēs pēc ziemas, tad mēs arī esam supervaroņi, jo ledus kultūra festivāls ir. Šis festivāls norisināsies jau 22. Gadu. Ar ko pārsteigsiet vēl, kas ir gaidāms? Jo skatījos, ka arī diezgan, tā teikt, bagātīga kultūras programma ir paredzēta. Jā, mums jau no šodienas iesāksim programmu ar astronautiem. Rītā būs Opus Pro, parīt Raus Eilands, Singapūras Satīns. Protams, vēl arī būs X-faktor dalībnieki no Lietuvas un no Latvijas, jo arī ļoti daudz lietuviešu brauc. Bet svarīgi, ka šogad mums pirmo reizi ir ļoti plaša bērnu programma un koncerts zālē, kur ir bišķīt siltāks un aizvējuši lielāks, būs no rīta līdz vakaram visu dienu, visu trīs dienas bērniem programma. Savukārt arī paraugu demonstrējumi. No rīta līdz vakaram mēs redzēsim, kā mākslinieki gatavo mazās solo skulptūras un varēs būt klāt esot. Savukārt vakarā jau divas mākslinieces, Agnes un Sanita, veidos kā šau šos ledus skulptūru paraugu demonstrējumus. Runājot nedaudz par laikapstākļiem, tad jāteica, ka šogad kaut kā tieši ir sanācis, ka ir nedaudz vēsāks festivāla laikā. Cik ļoti laikapstākļi ietekmē varbūt šos mākslas darbus, jo ja ir vēsāks vai ir gadies varbūt kaut kāds izkūst? Mēs jokojam, tad, kad Jelgavā notiek ledus skulptūra festivāls, tad Latvijā iestājās ziema. Un tieši šī nedēļa ir tā trāpjusies, ka mums par laimi, jo ledus skulptūras mēs esam gatavojuši arī siltos laika apstākļos. Mēs esam tam gatavi un zinājām, kad festivāls notiks. Tā kā apgrūtinoši ir, bet reāli to izdarīt var. Izklausās ļoti labi. Šeit pat mums līdzās atrodas arī neliela tādi ledus gabali. Šie gan ir tādi mazi un tie jau ir varbūt tādi, kas ir palikuši pāri. No cik lieliem ledus gabaliem tad tiek veidotas vispār skulptūras? Nu, mums lielākajā ledus gabali ir no 2 metrīga un uz 50 centimetriem. Tādi arī pa vienam ledus gabalām tiek dots katram konkursa komandas dalībniekiem, jo mazā skulptūra skats mākslinieks taisa savu solo no metrīgā un uz 50 centimetriem uz 30 tādiem izmēriem blokiem, bet lielās taisa no viena lielā, 2 metrīgā un arī no 8 tādiem maziem. Tā kā, principā, 16 reizes vairāk ledus nekā solo programmai ir komandas darbiem. Izklausās visai iespaidīgi un šodien arī būs ļoti daudz kopumā, ļoti daudz darbu, ko apskatīt. Cikos ir atklāšana, teiksim tā, festivāla? Tātad mēs visu šodien gaidām 18:00, 19:30 ir abalošana. Un sestdien jau no 10:00, sestdien arī no 10:00 un līdz 23:00, svētdien
līdz 22.